Kur likt pelnus, kas radušies pēc koksnes sadedzināšanas kurtuvēs, apsildot namus un ražojot granulas? Līdz šim tos nedaudz izmantoja lauksaimniecībā, bet lielākoties izmet atkritumu izgāstuvēs vai apraka. Dažādus pelnu izmantošanas meža aspektus pēta koku augšanas apstākļu uzlabošanas pētījuma programmā. Pētījumu vada Latvijas Valsts Mežzinātnes institūta zinātnieki Andis Lazdiņš un Dagnija Lazdiņa. Tajā iesaistīti arī Latvijas Universitātes un citu organizāciju eksperti. Šo rudeni mēs sākam kliedēt koksnes pelnus, jaunaudzējs, kuras ir retinātas, ar domu, ka mēs esam atbrīvojuši augšanas telpu kociņam, un tas nozīmē, ka iedodot viņam papildus minerālvielas stiprumam, imunitātei un arī druknākai augšanai, mēs varam panākt labāku rezultātu nākotnē, kas ir no vienas puses ļoti labi. No otras puses, kas nav mazsvarīgi, ir tas, ka produktu, kuru citādi vienkārši kaut kur deponēt, kas satur ļoti daudz labas augiem nepieciešams barošanās vielas, mēs vienkārši izgāžam mēslainē. Un arī mums par lielu prieku arī firmas, kuras sadedzina koksni, ir sākuši reģistrēt šo materiālu kā augu mēslošanas līdzekli, precīzāk kā kaļķošanas materiālu. Nu jau 5 gabals kompānijas piedāvā savus koksnes pelnus kā kaļķošanas materiālus. Mēs ņemam pelnus no tādas kompānijas, kas šos materiāli ir reģistrējusi. Konkrēti šī gadījumā tas ir Latgrants, tas ir pavisam netālu, jo pirmie izmēģinājumi notiek zinātniskās izpētes mežos. Tāpēc, ka tie meži ir paredzēti zinātnei, un tad, kad mums būs ļoti labi rezultāti, tad mēs pēc tam tālāk jau arī dosimies uz Latvijas valsts mežu apsaimniekotajām audzēm un mēģināsim tur. Programma kopumā darbojas 6 gadus, un tas ir tāpēc, lai tajā ilgajā termiņā mēs paspētu ne tikai izdarīt, bet arī nomērīt rezultātu. Pētījumā gūtās zinātniskās atziņas plānots iestrādāt vairākos zinātniskajos darbos, tajā skaitā Modra Okmaņa promocijas darbā par pelnu īpašībām un ietekmi uz mežaudžu augšanas gaitu. Izmantojot Eiropas Reģionālās attīstības fonda finansējumu, pētnieki izveidoja aptuveni 20 hektārus lielu izmēģinājumu teritoriju. Latvijā nav speciāls rūpnieciskiem apjomiem piemērots tehnikas, ar ko pelnus aizvest uz mežaudzēm un izkliedēt, tāpēc zinātnieku grupa radīja lauksaimniecības traktoram piekabinām pelnu kaisītāju piekabi, kas ir līdzīga smilšu un sāls maisījuma kaisītājiem, ko ziemā izmanto ceļu uzturēšanai, taču spēja nokaisīt ne tikai joslu ceļu braucamās joslas platumā, bet apstrādātus pelnus kliedē līdz 20 metru platā joslā. 2 gadus atpakaļ Mežzinātnes institūts Silava sadarbībā ar metāla apstrādes uzņēmumu Salmet izstrādāja koksnes pelnu kliedētāju. Līdzinājos izmēģinājumos noskaidrots, ka īsti meža apstākļos ar viņu iebraukt nav iespējams, bet no otras puses izkliedes process ir daudz veiksmīgāks tieši kliedējot koksnes pelnus, jo koksnes pelni mēdz sakust, jo ir arī silīcijas klāt un augstās temperatūrās veidojās šie te sakusumi un lielie gabali, kurus izkliedēt ar parastu minerālu mēslu kliedētāju nav iespējams principā. Mums ir pētījumi līdz šim bijuši, kur koksnes pelni ir izkaisīti ar rokām, un ļoti labi rezultāti ir iegūti. Šī pētījuma ietvaros tie ir aptuveni 4 līdz 5 kubikmetri koksnes pieauguma gadā. Un tie bija meža tipi šaurlapju kūdreņi un šaurlapju āreņi, kas ir arī šīs te meža tips, kurā šobrīd notiek izkliede. Līdz šim pētījumos noskaidrots, ka tieši šādās audzēs iegūstam vislabākie rezultāti. Tāda egle ir salīdzinoši prasīga koku suga, kurai nepieciešams barības vielas un attiecīgi augšanas apstākļi. Smiltenē objekts būs šaurlapju ārenis, bērzu audze. Tas būs jauns objekts, kāds līdz šim vēl nav bijis, un tad mēs sagaidām arī līdzīgu rezultātu bērzu audzēs ar papildus pieaugumiem. Pētnieki eksperimentos iepriekš pierādījuši, ka koksnes pelni var būt noderīgi divējādi, gan kā līdzeklis, kas veicina koku augstspēju, gan kā profilaktisks līdzeklis, kas mežaudzes padara izturīgākas pret kaitēkļiem.